Šajā vakarā, šajā pēcpusdienā, mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kas ir šai dienai paredzētais lozunga vārds, kuru atrodam Lūkas evaņģēlijā 9. Nodaļā, 62. Pantā. Jēzus saka, neviens, kas savu roku uzlicis uz arkla un skatās atpakaļ, neder Dieva valstībai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Nezinu, kā jums, bet man ir mazliet neparasta sajūta redzēt atkal cilvēkus regulārā dievkalpojumā, baznīcā. Un it kā liekas, mēs atgriežamies atpakaļ pie zināmas normalitātes. Un tajā pašā laikā, nu, kā mēdz sacīt, citi laiki, citi tikumi. Es gan nezinu, vai tā mēdz sacīt, bet tas drīzāk ir tāds vērtējums, kur varbūt kādi vēlāk izteiks par mums, skatoties, kā mēs esam dzīvojuši un reaģējuši pirms pandēmijas laikā un pēc pandēmijas laikā. Nu, lūk, arī mūsu gadījumā mazliet citādāks, tomēr vakarēdien izkārtojums mazliet citādāka kārtība, kā mēs saņemam dievgaldu. Un tādas dažādas nianses mūsu dzīvē tomēr šis laiks ir ienesis. Un man liekas, ka tā visa tā ārkārtas situācija, nu, lai cik tas klišejiski varbūt arī neizklausītos, vienā daļā cilvēku tomēr ir kaut ko izmainījis. Ja ne varbūt tādus būtiskus dzīves ieradumus un rīcību, tad vismaz kādu perspektīvu, kā mēs raugāmies uz lietām, skatu punktu, attiecīgi arī varbūt nedaudz arī attieksmi, iespējams arī kādas prioritātes ir pamainījušās, kādas vērtības. Man gribētos domāt, ka vismaz viena daļa cilvēku šo notikumu rezultātā varbūt ir kļuvuši tādi radošāki, drosmīgāki, varbūt uzņēmīgāki. Man jāatzīst, uz mani katrā ziņā šis laiks ir atstājis zinām iespaidu. Kaut kādā mērā tas ir atraisījis manī tādu kā lielāku brīvības izjūtu. Man gribētos domāt varbūt dziļāku izpratni par svarīgāko, par būtiskāko dzīvē. Bet pavisam noteikti būs vēl vajadzīgs laiks, tur ir vēl jāpaiet ilgākam laikam, lai mēs spētu novērtēt pandēmijas ietekmi, šī ārkārtas stāvokļa ietekmi. Un ne tikai uz, nezinu, ekonomiku vai politiku, bet arī uz cilvēku prātiem, uz cilvēku jūtām, kā tas ir iedarbojies uz mums. Un ļoti iespējams un visticamāk, viens no rezultātiem visam šim dīvainajam neparastajam laikam ir arī mazliet mūsu mācītāju pamainījies viedoklis, piemēram, attiecībā uz šiem sestdienas vakara, sestdienas pēcpusdienas kontemplatīviem dievkalpojumiem, kuru lielākā vērtība, vismaz šobrīd man tā liekas, ir pati šī iespēja atkal būt kopā, būt baznīcā, piedzīvot svēto vakarēdienu, kas tomēr kādu 2-3 mēnešu garumā lielai daļai nebija iespējams. Un tā kā šī attieksme un šīs prioritātes ir mazliet pamainījušās, tad arī dzen tādu, un to varbūt jau arī var just, tādu klasisku iepriekš pilnībā uzrakstītu sprediķi, es gribētu turpmāk vismaz kādu laiku aizstāt ar tādām mazliet vienkāršākām,
īsākām, piezemētākām pārdomām par svētdienas lozungu vārdu. Un es uzsveru svētdienas. Jā, es pamanīju pats, ka brīdī, kad es pieteicu šodienas lasījumu, es sasīju šīs dienas lozungu vārds, bet tas bija pēc inerces aiz ieraduma. Bet es esmu izvēlējies rītdienas lozungu vārdu, svētdienas lozungu vārdu, diviem eslu dēļ. Pirmkārt, tādēļ, ka sestdienas lozungs joprojām tiek izmantots video sižetos par mūsu baznīcu. Nezinu, vai esat pamanījuši, bet ik pa brīdim tiek iefilmēts kāds video, kurā mēs aplūkojam kādas mazāk redzamas vietas un telpas mūsu baznīcā, un tās tiek apvienotas ar nelielām pārdomām par attiecīgās sestdienas lozungu vārdu. Tādēļ tas ir iemesls arī, kāpēc sestdienas vakara dievkalpojumos es nerunāšu vairs par to pašu lozungu vārdu, bet par svētdienas. Un otrkārt, tā ir tāda sena tradīcija, ka sestdienas vakars patiesībā jau ievada svētdienu. Es atceros, kādā no Kurzemes draudzēm, kur es savulaik kalpoju, bija tāds paradums zvanīt baznīcas zvanu sestdienas vakarā. Neatceros precīzi 6 vai 7, bet zvanīt baznīcas zvanu sestdienas vakarā, lai iezvanītu svētvakaru, lai iezvanītu un atgādinātu cilvēkiem, ka tulīt vai nu jau ir iestājusies jau nākamā diena. Tā ir tāda bibliska tradīcija, ar veco derību, ar judeismu saistīta tradīcija, jo vecajā derībā jūdi izpratnē diena beidzas ar saulrietu. Saule noriet, diena ir beigusies. Un tāpēc arī jaunajā derībā mēs varam bieži vien lasīt, ka Jēzus sabatā kaut kur atrodās, un cilvēki gaida, kamēr noriet saule, un tad viņi nāk pie viņa, un tad viņi tur ved pie viņa savus slimos un tā tālāk, jo sabatā nedrīkst strādāt, sabatā nedrīkst, kā vēlāk viņi paši formulēja, nedrīkst noiet vairāk kā 1000 soļus, un attiecīgi tad visi gaidīja sestdienas vakara saulrietu, lai beidzot varētu sākt kustēties un aktīvi darboties. Un tā kā Izraela atrodas tuvu ekvatoram, tad tur saule riet 6-7 vakarā, tur vienkārši iestājas tums. Bet šī senā bibliskā tradīcija patiesībā vismaz kādu ilgāku laiku bija zinām arī Latvijā, un šur tur, es nezinu vai joprojām, bet vismaz agrāk tika ievērot, un līdz ar to mēs arī varētu sacīt, ka lūk, sestdienas vakara dievkalpojums patiesībā jau ir svētdienas svētvakars un ievada nākamo dienu. Tāpēc arī šīs svētdienas lozungs, kā jau mēs dzirdējām lasījumā, šoreiz ir atrodams Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļā. Atgādināšu vēlreiz. Neviens, kas savu roku uzlicis uz arkla un skatās atpakaļ, neder Dieva valstībai. Un tad es tā domāju, kad tad es pēdējo reizi biju uzlicis roku uz arkla un aru savu lauku? Un es gribētu pajautāt jums, kad jūs pēdējo reizi arāt savu lauku, vai vispār kāds dzīvē ir āris ar arkulu, nezinu, ejot aiz zirga, piemēram. Jā, bet es domāju, ka absolūti lielākai daļai cilvēku šādas pieredzes nav. Absolūti lielākai daļai tie laiki kaut kā sen ir aiz muguras, īpaši pilsētās, īpaši lielpilsētās, mēs ar aršanu, tādā klasiskā nozīmē, tā, ka tu pats esi tā
tam arklam uzgūlies un mēģina viņu iedabūt iekšā zemē, un tur kāds zirdziņš vai kaut kāds cits velktu arklu, ar to mēs sen vairs nenodarbojamies. Bet lai saprastu Jēzus teiktā būtību, patiesībā varētu pajautāt arī mazliet citādāk. Vai jūs esat kādreiz pļāvuši zāli ar pļaumašīnu? Vienalga stumjamo vai to, kas pati brauc, negluži ar izskapti, bet tieši ar pļaumašīnu. Esat pļāvuši? Nu, es domāju, tāda pieredze noteikti ir daudz lielākam cilvēku skaitam. Es pieņemu. Bet vai jūs cita starpā varbūt? Vai jūs zinat, ka nopļauts zāliens, mauriņš pie mājas, vienalga vai pie privāta mājas, vai pie daudzdzīvokļu mājas, bet gludi nopļauts mauriņš. Kāpēc cilvēkiem liekas, ka tas ir vajadzīgs tādā veidā? Kāpēc cilvēkiem ir sajūta, ka es gribu mauriņu pie mājas? Kāpēc cilvēkiem patīk šāda veida gludi nopļauta zālīte? Tad, lūk, izrādās, mauriņi, tādi gludi nopļauti zālieni, pirmo reizi parādās apmēram 16. Gadsimtā Francijā pie pilīm. Jo mauriņu var atļauties bagāti un turīgi cilvēki, jo gludi nopļauts mauriņš ir absolūti bezjēdzīgs. Tur nekas neaug, tur pat dzīvnieciņiem nav ko darīt, tur pat putniem ir reti, kad ko darīt. Bet gludi nopļauts mauriņš liecina, ka tev ir tik daudz laika, tev ir tik daudz līdzekļu, ka tu vari nodarboties ar šādu absolūti bezjēdzīgu pasākumu. Un mauriņš laika gaitā kļūst par bagātības un status simbolu. Un ik viens cilvēks, kurš dzīvo rietumu sabiedrībā un kurš tā kā tiecas un grib kaut ko dzīvē izdarīt un iemantot kādu labklājību un turību, tas ir iesēdies tejo asinīs, ka nu, viena no lietām, kam obligāti jābūt, ir jābūt gludi nopļautam mauriņam. Bet patiesībā tas ir tāds mēģinājums apliecināt savu turīgumu, jo tur nevar, to nevar noviltot. Jūs zinat, angļu mauriņi, kas tiek kopti simtiem gadu, nu to nevar sajaukt ne ar ko. Tu tur uzēji virsū, tur uzreiz ir saprotams. Te cilvēki ir ieguldījuši nenormāli daudz laika, nenormāli daudz līdzekļu, lai tā zālīte būtu bieza, mīksta, gluda, līdzena. To nevar noviltot. Un tāpēc cilvēkiem patīk mauriņi. Viņiem liekas, ka tā ir laba lieta. Bet ja jūs esat kādreiz, ja jums ir tāds mauriņš, ja jūs ilgojaties pēc tāda mauriņa, un ja jums ir pļaumašīna, un jūs mēģināt apliecināt, ka arī jūs piederat pie tās cilvēku kategorijas, kuri pārskrējuši mājās no darba vai nedēļas nogalē vēl mēģina tur nopļaut visu skaisti, tad jūs zinat, ir grūti pļaut, skatoties atpakaļ. Nākamreiz pamēģiniet, kad jūs pļausiet savu mauriņu, pļaujiet un skatieties atpakaļ. Un jūs pamanīsiet, ka ir ļoti grūti noiet taisnas līnijas, skatoties atpakaļ. Līdz ar to pļaut ir grūti, art tādā veidā ir grūti, skatoties atpakaļ, nevar efektīvi to lauku apstrādāt. Zūd efektivitāte. Mēs tur sākam šķībi, greizi, krustu, šķērsu, pazūd efektivitāte. Tiek iztērēts vēl vairāk laika un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Vieglāk ir pļaut tad, ja jūs skatāties uz priekšu. Ja jūs koncentrējat skatu uz tālāko punktu. It kā pašsaprotama lieta. It kā dabiski mēs to daram. Mēs vienkārši paņemam to pļaujmašīnu,
skatāmies uz punktu, kurā mums jānonāk, un vienkārši stumjam viņu, vai braucam. Tas notiek pats no sevis. Bet īstenībā cilvēkam ir jāzina divas lietas. Viņam ir jāzina, ko viņš grib panākt, kas ir tas rezultāts, ko viņš grib panākt. Un viņam ir jāspēj turēt acu priekšā šī perspektīva. Tas notiek bez domāšanas, bet tas, kas ir tas, kas tur notiek. Ko īsti mēs gribam izdarīt? Un kas ir perspektīva? Mums tā ir jāredz. Un tad, ja mēs to saprotam, tad ir vērts aizdomāties par Dieva valstību. Tad pievērsties tam, piemēram, ko Jēzus šeit saka. Vai mēs zinām, kā tas izskatīsies? Dieva valstība. Vai mēs zinām, ko mēs gribam panākt? Vai mēs spējam redzēt Dieva valstības perspektīvu? Jo būs grūti panākt rezultātu, ja mēs skatīsimies riņķi apkārt, vai ja mēs skatīsimies tikai sev zem kājām un redzēsim pusmetru uz priekšu. Ja jūs tā pļausiet, tad arī tur aizies šķībi. Ir jāspēj redzēt tālāk. Ir jāredz perspektīva. Un tad ir jābūt vienkārši godīgiem pašiem pret sevi un jāpajautā, vai es zinu, ko es gribu panākt? Vai es zinu, kā izskatīsies gala rezultāts Dieva valstībā? Vai es spēju redzēt to nākotni? Un man, godīgi sakot, ir sajūta, ka mums ir jābūt pietiekami pazemīgiem un vienā brīdī jāatzīst, ka mēs vienalga vai ar to pļaujmašīnu, vai ar arkulu, vai sazin ko, nu mēs īstenībā tur skraidelējam krustu šķērs pa to lauku, pa to dzīves lauku, pa to Dieva lauku. Mēs skraidelējam šurpu turpu, nereti bez mazākās sajēgas. Nereti pa ceļam iebraucot kaut kādās dobēs, izbradājot kaut ko, pa ceļam nopļaujot kaut ko, kas tur mēģina vēl augt kādā stūrītī, varbūt būt ļoti noderīgs, bet mēs esam to nopļāvuši. Tāpēc, ka mēs nejūtam to perspektīvu. Un vēl trakāk, mēs, turpinot šo Jēzus līdzību, kā kristīgi cilvēki, kā draudzi, kā baznīca kopumā, mēs nereti aizraujamies ar tehnikas apgreidošanu. Mēs pērkam jaunus arklus, jaunus lemešus, jaunu pļaumašīnu, jaunus zobratus un modernāku, jaudīgāku, lielāku, mēs nodarbojamies ar tehnikas apgreidošanu. Bet mums vispirms ir jāmācās saprast, kas vispār ir tas lauks, uz kuru mēs stāvam. Kas vispār ir tas lauks, kurā mēs atrodamies. Un ko beigās mēs ar visu to gribam panākt. Un man nav tādu atbilžu. Tas nav tā, ka man te ir sarakstīts 1, 2, 3, 5, 10. Tas ir kaut kas, kas mums pašiem ir jāatklāj. Jo tā pļaumašīna jau ir ielikta katram mums mūsu rokās. Un mēs katrs tur kaut kur uz tā lauka atrodamies. Mums katram šie jautājumi ir jāsadzird, mums katram tas ir kaut kā uz sevi jātiecina. Un tad, kad Jēzus saka, ka neviens, kas savu roku uzlicis uz arkla un skatās atpakaļ, nedar Dieva valstībai, tas jau nav stāsts par kādiem
mācītājiem vai baznīcas vadītājiem vai kaut kādiem cilvēkiem, kuru pienākums ir tagad visu izdomāt un mēs vienkārši ejam viņiem līdzi. Jēzus jau nerunā tādā institucionālā nozīmē. Viņš jau nelasa lekcijas institūciju, organizāciju vadītājiem. Viņš runā par ikvienu cilvēku, kurš kaut ko savā dzīvē domā, jūt, kurš kaut ko ir piedzīvojis, kurš runā par šīm lietām, kurš domā par šīm lietām, kurš varbūt uzskata, ka viņš orientējas šajos jautājumos. Tad lūk, Jēzus atgādina, ka ir lieku reizi vērts padomāt, kur mēs esam, uz kādu lauka vispār, un ko mēs gribam ar to visu panākt, un vai mēs redzam to perspektīvu. Manuprāt, pārdomas, kurām ir vieta mūsu dzīvē, varbūt arī šajā vakarā. Āmen.